Abi tamam. Okay, doma varım sagt, ja. Du bliver os. Bet ką jau ją? Bet jos tai sauc. A, nuskui. Atsik tev ilgi vėl, cik tu ilgi vėl varēsi. Nemāku teikt. Nu, redzēs. Nu, kad tu pazudīsi, tad jau viss skaidrs. Labi. Tātad sveiki visiem, kas mūs klausās, skatās, nezinu, vēl kaut ko daram. Šodien mums ir intervija ir ar Andi. Čau, Andi. Vakar. Jā, un viņš ir viens no DGA servera, tā teikt, īpašniekiem. Es nezinu, īpašnieks varbūt tu neesi, bet kas pārvalda, nē? Projekta vadītājs. Nu jā, projekta vadītājs. Un šoreiz es esmu viens bez Nesi ir Loadet, un viņš vienkārši slinks, un viņš negribēja iet, es nezinu kāpēc. Un jā, domāju, sākšu es ar to defaulto jautājumu. Kad tu sāki roleplayot? Īstenībā diezgan grūts jautājums. Nē, nu, viegls, bet tajā pašā laikā grūts, jo nevar atcerēties, kurā no diviem tajā laikā esošajiem projektiem sāku. Varētu būt kaut kādi, nu, 3 gadi atpakaļ. Manuprāt, varētu būt, ka eksā sāku, kad viņš sāka mirt nost. Un tā pārgājās DGA laikam. Tajā laikā. Varbūt arī sāku DGA, tad eks un atpakaļ uz DGA. Nemāku īsti atbildēt. Nu skaidrs. Ko tu domā par pašreizējo LVRP situāciju un domā, tavs projekts kaut ko izmainīs? Nu, pašreizējā roleplay situācija, nu, ir, jā, tāda drausmīga diezgan, un salīdzinājumā ar kādu kaut vai, nu, to neilgos 3 gadus atpakaļ, kad es sāku, ir riktīgi noslīdējis, bet, nu, cerība jau ir, ka varbūt kaut kas tagad ar šo projektu mainīsies, un, nu, būs kaut kas labāk, bet nemāku teikt, to jau īsti redzēs. Ja cilvēki nebūs tādi paši, tā kā iepriekšējās reizes, citos projektos, nu, ka vienkārši, kā lai saka, uzvedas kā bērni un dēļ katra sīkuma vienkārši, nu, sāk nolikt otru spēlētāju. Tas nav normāli. Pēdējā laikā tas vienkārši sācies. Diemžēl forumā es jau tādu situāciju redzēju, bet nu tur jau paša lietotāju attieksmes un jā, un daudzi tādu, piemēram, es piedāvāju daudziem cilvēkiem roleplayot kopā ar mani bandā, bet daudzi prasīja, nu nebija baigi pārliecināti par to serveri, jo viņi uzskata, ka tas būs vienkārši kārtējais projekts, kas neizturēs slodzi un tā kā pazudīs. Es gribēju paprasīt, lai pārliecinātu cilvēkus tu. Nevis es, bet tu pārliecināt cilvēkus, kāpēc tieši tavā projektā varētu iet roleplayot, kas tur būs tāds īpašs, neskatoties uz pārējiem projektiem. Īpašs projektā manā, nu, nevis manā, bet mūsu komandas projektā īpašs būs tāds, ka mēs vienkārši centīsimies viņu vadīt kā vadītāji, nevis kā aunubars darot visu kā pret sienu. Interesanti, pārliecinoši. Tagad man tāds jautājums, kas tieši jums būs ar tām valdības organizācijām, jo es īsti palasīju, jā, sapratu tur tās ministrijas, un kā jau kāds lietotājs, neatceros, kurš teica par tām cilvēku skaitu, jūs tiešām uzskatāt, ka būs ļoti daudz cilvēku, kas varētu visas tās valdības organizācijas, tā teikt, pārvaldīt, izņemot no administrācijas puses, bet pašas tās arī kā ministrijas, un visus tos amatus varētu cilvēki ieņemt? Runājot par pašu Los Santos valdību, tur jau īstenībā nevajag daudz cilvēkus. Nu, mērs iznāk, tad tas veselības ministrs, iekšlietu ministrs un kultūras ministrs. Vienkārši tur kā ministrijas sadalīts, bet, nu, reāli tur viens cilvēks tikai kā ministrs būs, ne jau tur vairāki. Tad, nu, vēl policijas departaments paliek un glābšanas dienestā 2 cilvēki. Nu, es nezinu, nav jau īsti daudz, 10 cilvēki, labi, jau, nu, labi, 11 varētu būt. Nu, es tagad neskaitīju, bet, nu, jā. Un jā, un tagad tāds būs jautājums, kas diezgan arī mani interesē, un iespējams arī citus, kas ir no nelegālās puses. Kas tieši jums būs ar nelegālo pusi, kas viņu pārvaldīs, vai tu pats pārvaldīsi, un vai tur būs kaut kas kāda būs dropa sistēma, un vai tur kaut kas atšķirsies no pārējām dropa sistēmām, kas ir bijusi agrāk un citos serveros? Es nedomāju, ka īsti drop sistēma varētu būt kaut kā atšķirties savādāk, jo, nu, tagad pēdējā laikā, kur izmantoja ar frakcijām, nu, kāda bija eksā vecajā, nu, tagad pēdējā, kas bija, kur caur frakcijām deva,
tos dropus bija kā divas frakcijas, tās administratoru dropa frakcijas, un caur viņām deva. Nu, es domāju, nu varētu šitam arī to pašu piekopt, jo tas vienkārši roleplayiskāk, ka tev jāiepazīstas iekšstēli ar to bandu vai mafiju, un tad caur viņām tu pērc ieroči. Tā, nu, protams, viņus arī tu vari nonest un pārņemt to visu biznesu. Un jā, un ja arī kaut kas tāds notiks, kādi iespējams varētu būt cilvēki iesaistīti, piemēram, vai tu pats, vai arī tur kaut kādi pazīstami, veterāni? Visdrīzāk es domāju, ka, nu, dropus un visas tās nelegālās lietas, nu, veterānam ir jāvada, ko tur iedos jaunam, kurš gadu pat nav roleplay spēlējis, viņš jau nezinās, ko tur darīt. Nu, tas jā, nu, tas tā, pārliecinātos, varbūt tev kaut kas savādāk bija izdomāts, nu jā. Un tagad par to vot, gribēju paprasīt par pašu game modu, jums viņš jau gatavs vai vēl tikai sāksiet tulkot? Būs game mods tas pats, kurš bija X-ā pēdējā jau. Nu jā, skaidrs. Un tad, cik saprata formā, serveri var gaidīt pēc nedēļas vai divām, jā? Nu, par serveri īsti nemāku teikt, jo tur, nu, protams, nu, gribas salabot tos vienkārši bugus visus un tā, lai, nu, gatavs servers ir, lai nav tā kā visi citi pastās, ot, tur maz bugi atvērsim un tad salabosim laika gaitā. Nu, tas nav nopietni. Jā, un tad visi čīkst. Nu, ko lai tev vēl varētu uzdot, es diezgan uzdevu tev tādus nesagatavotus jautājumus, jo tāda situācija, ka tev ir izdevība. Varbūt tu pats vēlies kaut ko pastāstīt par savu serveri, kas varētu, piemēram, piesaistīt vēl citus cilvēkus, kas vēl nav pārliecinājušies, iet uz tavu serveri gatavoties atvēršanai vai kaut kas tamlīdzīgs? Nu, ieteikums īsti būtu tāds, nu, ja grib cilvēki nāk, nu, ir jau jānāk, kur tu liksies, spēlēs playhardā. Oi, labi, nedrīkst. Tā runāt es nedrīkstu, bet tu, jā. Nu, visiem tautā saprotama valoda, nu jā. Nu, ko, varbūt, es nezinu, vēlies kaut kam nodot sveicienus, pateikt paldies par roleplay iemācīšanu, es nezinu, un varbūt kaut kas tāds. Nodot sveicienus savai administrācijai, skūlerim, es nezinu, kaut kam citam. Jā, jānodot. Sveicieni, du, nodosim sveicieni jūs skūlerītim, mūsu mīļajam skripterim. Nu, protams, savu manai projekta vadītājai, arī Kristīdai. Nu, tā jau obligāti vajag nodot sveicienus. Visiem viņai vajag nodot. nu, ko, vēl veiksmi tev ar projektu un visai tavai administrācijas komandē, lai tur, es nezinu, nenojūk, nav strīdu savā starpā un lai servers izdodās. Paldies. Viss, davai, čau. Vispār vislielākais ieteikums visiem ir pirms sākēt roleplay, nu tas vairāk uz jauniem, izlasiet roleplay pamācību un tad nākiet serverī. Mazāk problēmu mums un mazāk problēmu jums. Nu, daļ tam ir game masteri. Labi.